Labrīt, par laikapstākļiem runājot. Šobrīd maija vidus, bet atskatoties uz to, kādi meteoroloģiskie dati ir bijuši par maija pirmo dekādi, tad maija sākums bija ļoti silts, pat vasarīgi karsts, uzstādīta augstākā gaisa temperatūra 1. Maijā plus 25,1 grāds, bet tad jau dekādes laikā gaisa temperatūra pakāpeniski pazeminājās un jā, jau 9. Maijā 5. Novērojuma stacijās termometra stabiņš noslīdēja zem 0 grādu atzīmes un zemākā gaisa temperatūra fiksēta Madonā un Zosēnos mīnus 5,5 grādi. Arī nokrišņu sadalījums ir bijis ļoti nevienmērīgs, krietni vien sausāks ir bijis Vidzemē, bet nokrišņu daudzuma gana daudz ir bijis savukārt Kurzemes centrālajā daļā un tajā skaitā arī Rīgā. Par vēja brāzmām runājot, bieži vien ir tā, ka nu, tā Kurzemes piekraste ir tā vējainākā Ventspils Liepāja, bet šajā gadā maija pirmajā dekādē stiprākās vēja brāzmas fiksētas Rīgā 15 metri sekundē. Bet par to, kādi laikapstākļi gaidāmi šodien, tad vējš pat laban ir lēns un arī dienas laikā tas saglabāsies lēns līdz mērens. Rīts vēl ir visai dzestras, vietām gaisa temperatūra no plus 3 līdz plus 8 grādiem, bet dienas laikā jau gaisa temperatūra paaugstināsies. Vairāk mākoņu dienā būs valsts austrumos, kur iespējams arī pavisam neliels lietus, bet diena lielākoties būs saulēna brīžiem pa kādam mākonim. Un gaisa temperatūra no 16 līdz 20 grādiem. Piekrastē būs nedaudz vēsāks, tur gaisa temperatūra ap 14-16 grādiem. Rīgā rīts ir saulēns, šobrīd vēl nedaudz vēss, gaisa temperatūra 6-7 grādi, bet dienas laikā saulē spīdot tā paaugstināsies līdz 17-19 grādiem. Un Rīgā nokrišņi nav gaidāmi un starp mākoņiem uzspīdēs saule.